Jau pēc 8 dienām sāksies ļoti, ļoti daudzveidīga dziesma un deju svētku notikuma maratons. Jā, šādu maģisku enerģizējošu sajūtu, es domāju, noteikti nevar būt par daudz. Tāpēc mēs šeit studijā, precīzāk uz skatuves, esam aicinājuši divus vīrus, kur apvieno abas šīs tradīcijas. Gan Jāņus, gan dziesmu un deju svētkus, jo viņi ir vīrs diriģenti un abi arī ir Jāņi. Jā, pie mums rīta panorāmas Doma laukums zāļu tirgus studijā šorīt viesojas dziesmu un deju svētku vīrs diriģents Jānis Baltiņš un pūtēju orķestru vīrs diriģents Jānis Puriņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveiks redzēt. No jūs goda vārda titulēšanas, protams, nekādi neizvairīties Jāņos, jo sevišķi tas skaļi vibrē, bet es gribēju vaicāt, kā jūs paši izjūtat šo savu vārdu, jo pirms gadiem 30-50 varbūt to Jāņu vispār bija vairāk nekā pašlaik Latvijā. Rūk, tā saka rūk, Jāņu vārdu nesātāju skaits, bet nu kā jūsos tas rezonē šis Jāņu? Godīgi pateikšu, esmu pateicīgs vecākiem par to gēlika vārdu Jānis, jo tie Jāņi bijusi visu apzinīgo manu mūžu, un tie bijuši svētki. Un, vasaras salgrieži, tas ir skaistākais laiks, vasaras pilnbriets un šīs dziesmas, šie pasākumi, kas ir bijuši Jāņos ļoti dažādi, viņi tomēr uzlādē arī varbūt pēc tā garāka pavasara cēliena. Tas tāds patīkams gan svētku svinēšanas, gan atpūtas brīdis. Puriņkūks jūsu versija par vārdu Jānis. Jānis, man liekas, ir tik nacionāls vārds, un man liekas, tā latviskama smarža, garša un tā piederība, man liekas, ir ļoti, ļoti izteikta. Protams, es arī atceros laikus, ka nedrīkstēt svinēt Jāņus. Jūs neatcerat, bet mēs Jāņu noteikti atceramies, ka nedrīkstēt Jāņus, bet mēs esam vienmēr svinējuši. Un, bet, protams, ka man kā mūziķim ir svētki daudz arī gājuši, tā ka ir jāspēlē, teiksim, nakts balles, un tie, man liekas, ir krāšņas, ļoti krāšņas balles savā laikā bijuši. Arī Rītkaresa savu orķestru mēs maz drusiņu spēlējam. Mēs zaļā teātri Meža parkā vienu stundiņu spēlēsim. Un, man liekas, tas ir tik nacionāls vārds un tik startautisks vārds. Johan, Žan un kādi tik tur vārdu tulkojumi. No, Jānis, man liekas, ir vispopulārākais vārds visā pasaulē. Starp citu, vai jūs zināt, kāpēc vecāki izvēlējās jūs, jums dot Jāņu vārdu? Es zinu. Man mamma teica, tas bija pa godu viņas brālim. Mm. Nē, nav bijis. Man tā bija. Galvenais, ka ir. Noteikti bija vēlme, lai būtu Jānis ģimenē, būtu līgosvēt. Brīnišķīgi, bet es ar citu kolēģi, draugi, radi vienmēr apsveic Jāņos vārdadienā. Jā, daudz. Jā. Daudz. Ir tā. Bet tā pa īsto nevis tā, ka sveciens Jāņos, bet tā sveciens vārdadienā. Jā. Neko, visu atzinību draugiem un kolēģiem. Bet Jāņi, protams, liela diena, bet pēc tam ir tik lielas dienas vesels maratons ar lielām dienām. Un tie ir, protams, dziesma un deju svētki. Kādas emocijas jau mutuļo pie sirds? Vispatīkamākās. Man personīgi sanāks tā, ka šie Jāņi, ko es būšu alūksnē, šīs trīs dienas, tas būs arī tāds zināms, 3 dienu atpūtas brīdis, priekš nākamā cēliena 2 nedēļu cikla, kā tiešām tas darba cēliens būs ļoti ražīgs. Fraka jau piemērīta? Paldies, jā. Ir. Dara, viss kārtībā. Tiešām tā, man arī ir. Un man liekas, svētki arī tie, tas ir tāpat kā es teicu par Jāņiem, tie ļoti nacionāli, tā arī šie dziesma un deju svētki ir tik ļoti nacionāli, tik ļoti tautā ieauguši. Un man liekas, tas ir tas svarīgākais, ko mēs, diriģenti, ko mēs organizātori, mums, ko mēs varam izdarīt tautai. Tas, man liekas, tas lielākais, ko mēs varam izdarīt. Ik pa 5 gadiem labi, ik pa vidus vēl kādi ir reģionālie svēti, bet tas ir tas, ko mēs varam dot tautai no savas profesijas. Un protams, tauta dot pati sevi arī dziedot citam. Un jūs klausoties un skatoties, un man liekas, fantastiski svētki. Bet, Baltiņkungs, jūs tiešām būsiet virsdiriģents pirmo reizi. Es domāju, cik ilgu laiku uz to tā iekšēji ir iets, un kas ir tas, varbūt, kas visvairāk saviļņo, kas ir tā sajūta, bet tā, tā mistiskā varas apziņa, kas uz tavu vienu rokas maienu tūkstoši apsaucās. Desmiti. Varētu teikt tā, ka tā varas apziņa Meža parka estrādē man bija zināma mērā jau no 98. Gada dziesvētkiem. Citā bija šī formā. Citā virzienā, bet arī tā bija tāda varas apziņa, jo lika komandēt, vai ne, pārējos, kā viņiem pārvietoties, kur doties, ja? Bet šī, protams, ir cita sajūta, un es domāju, ka tas ir katra kordiriģenta sapnis. Un mērķis būt par dziesvētku virsdiriģentu, es esmu pateicīgs par šo iespēju, un es gaidu ar prieku. Ja runājam, tad tiešām pavisam pie sliekšņa tie ir, jums ticas, ka jau beidzot būs 150 gadus mega kamols, kas ir velts jau, liekas, tik daudzu gadu un mēnešu garumā. Es ticu, ka būs, jo viņi ļoti tuvojās, un, var teikt, šīs Jāņa dienas trīs tādas mazā atelpa, un tad sāksies tāds nozīmīgākais darba cēliens,
kas vainagosies ar krāšņiem koncertiem. Baltiņkungs, jūs pirmo reizi būsiet virsdiriģenta godā. Ko jums pašam tas nozīmē un ar kādām domām, ar kādām sajūtām jūs gaidat to brīdi? Nu, es gaidu ar vislabākajām sajūtām un tas ir ļoti priecīgs notikums arī no profesionalitātes ziņā. Un, es ceru, ka viss izdosies un ka būs vienkārši svētki gan dziedātājiem, gan virsdiriģentiem, gan klausītājiem. Visā, pilnīgi noteikti izdosies. Pilnīgi noteikti. Visiem svētki visā Latvijā un arī ārpus valsts robežām. Protams, Puriņkums jums gan. Jums jau pūtēja virsvadībā vairākas reizes. Kā tur ir tās nianses salāgot ar to pūtēju orķestru jaudu un to kopskanību? Ziniet, es savos šīs skatuvus šodien ir, es atceros tos diškoncertus, kas bija šeit, iepriekšos svētkos šeit. Un tā ir tāda pasakaina sajūta būt un vadīt kolektīvus, ja daudz kolektīvus un koporķis. Tā kā Jānis teica, Meža parka arī tā ir fantastiska sajūta, ka tu redzi priekšā orķestri, arī kori noteikti Jānis redz kori priekšā un aizmugurēja vairāki 10 000 klausītāji. Tā, man liekas, unikālākā sajūta, kādu vispār cilvēks var iegūt visā pasaulē. Neticu, kad varbūt Berlīnas filharmoniķi vai kāds cits var iegūt diriģenti šo sajūtu, kādi dziesmu svētkos. Man liekas, tie unikāli svētki. Un mēs, diriģenti, mēs organizatori, mēs arī mūziķi, gribam gan viens otram radīt šo svētku, gan arī klausītājiem, protams, skatītājiem. Neapšaubām. Jūs esat ilgu laiku bijis analītiķis, loģistiķis, plānotājs un komandu vadības centra šefs, kas izvietojumu kūrē dziesmu svētku estrādē. Kā tagad es varu jūs pēctecis vai māceklis to turpinās? Kā ir jaunās estrādes, starp citu apgūšanu šajā jomā? Tur taču ir citas tagad... Nu, Tomāns māceklis, kas būs Ilmārs Millers, ja, tagad viņš būs pilntiesīgs šis darbonis. Nu, jaunā estrāde ir nu, no jauna. Līdz vecai estrādei es zināju diezgan labi viņu kopš 98. Gada. Man pašam būs tāds piedzīvojums apskatīties, kā tas viss funkcionē, bet es būšu vienkārši citā statusā tagad. To profesionālo aci varēs tā nolikt maliņā? Es apsolīju nemaisīties. Tas redzēm ir lielākā palīdzība. Citu, varbūt jums ir kaut kā doma, ka nu tā... Pufkrēslā mierīgi arī gribētos pavērtēt, paskatīties svētkus no malas. Pagaidām ne. Pagaidām ne. Pagaidām es domāju, ka gan jau pienāks tas laiks arī, bet vēl svētki viena vai divi gan jau noteikti vēl gribēsies un diriģēt un spēlēt. Piedalīties svētkos noteikti, es domāju, ka vajag arī līdz 100 gadu vecumam, tā kā daudz cilvēku to dara. Un man liekas, svētki ir tik unikāli, kura mums ar visiem 200% mums jāpiedalās. Un tāda enerģijas lādiņa dod kā repertuāru. Jums ir kādi vismīļākie skaņdarbi katram? Nu, grūti pateikt, jo, nu, protams, ir vismīļākais vienmēr ir tas, kas iemīlēts, kas jādiriģē. Jā, šī gadījumā man tas ir jaundarbs Valts Pūts Ines Zandere nācei. Pats lielkoncerta tīruma, pats prologs, viskur uznāciens un viss tā veidošana. Un droši vien arī tad būs tā loģistika, kas savīsies ar manu iepriekšējo darbību. Tā vairāk, nu, ļoti daudz jaukas mūzikas, ja tādas, kam būtu jāskan dziesmu svētkos, ja, un kas arī izskanēs. Man orķestriem mums ir tik dažās repertuārs, sākot no Jāņa Ivanova, Jurijāna Andreja, līdz pat Raimondam Paulam un vēl mūsdienniekam Rihards Zaļupes, Meža parkā diriģēšu Rihards Zaļupes jaundarbu. Viņš ir fantastisks komponists, protams, arī ļoti labi pazīstams kā sitam instrumentālists. Un, man liekas, tās sajūtas ir ļoti, ļoti dažādas. Un cilvēkiem patīk, vienam patīk Raimonda Pauls, vienam patīks Jānis Ivanovs, un to mēs arī piedāvājam kā baudīt, baudīt un baudīt. Jā, jums instruments. Oh, jā. Dziedāsim. Nu, dziedāsim. Un nedaudz vairāk. Nepamēģināsim. Oi. Līgo, līgo, vajanīti daudzināja līgo. Daudzināšu šos Jāņus. Paldies, paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Brīnišķīgi skaistas svētkas, burvīgas dziesmas paldies, svētkas. Arī. Paldies, arī. Paldies, skaistas vasaras. Un lai garšīgs Jāņus ieras. Oi, paldies, liels. Paldies. Priecīgu svētku. Priecīgu svētku. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Un lai tiešām skaistas svētki Jānis Baltiņš un Jānis Puriņš šorīt pie mums rīt panorāmā. Liels paldies par sarunu. Lai līgo. Vienkārši. Lai līgo. Lai līgo. Paldies.